Bērni ir mūsu nākotne. Ar šādu pārliecību strādā Zilupes novada pašvaldība, darot visu iespējamo, lai teju 100 novada mazuļiem bērnu dārzā nodrošinātu gaišu un mājīgu ikdienu. Kad domā, prišli работать 2005. gadu, nās bija Kad 2005. gadā sākām strādāt, domes pirmais uzdevums bija uzlabot apstākļus bērnu dārzā. Mēs rekonstruējām veco ēku un uzbūvējām 460 kvadrātmetrus lielu piebūvi. Bērnu dārzā izveidotas divu plūsmu grupiņas. Lai gan lielākā daļa bērnu nāk no krieviski runājošām ģimenēm, daudzi vecāki tomēr vēlējušies, lai dārziņā viņu atvases runātu latviski un tādā veidā labāk sagatavotos mācību uzsākšanai latviešu plūsmas pirmajā klasē. Mēs runāsim bilingvāli, nodarbībā arī sākam, piemēram, kāds arā ir gada laiks, kāds arā laiks. Pēc tam nodarbībā arī mēs runāsim gan latviski, gan krieviski. Lūdzu latviski. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Labi, malāc. Ikdienu bērniem notiek arī muzikālās nodarbības. To laikā tiek izkopta nevien mazo zilupiešu muzikalitāte un ritma izjūta, bet arī latviešu valodas zināšanas. Kad cilvēks dzied, viņam ļoti labi attīstās atmiņa. Un dziedot, mācoties valodu dzējas veidā, tā daudz labāk paliek atmiņā. Labas, labas! Ja otro gadu mūzikas nodarbībās skaņu gammas izteiksmīgākas padara ar pašvaldības atbalstu sagādātās digitālās klavieres. Zilupes bērnu dārzā nevien pašvaldības, bet arī vecāku atbalstu jūtams vai ikus soļa. Lai mazuļi grupiņās justos labi, māmiņas un tēti sanesuši dažādas grāmatas un rotaļlietas. Vecāki kuplā pulkā apmeklē arī bērnu dārza pasākumus. Viņi piedalās dažādas svētkos un arī palīdz organizēt svētkos un aktīvi arī piedalās sporta izprēces. Divreiz gada mums ir vecāku nedēļa, kur vecāki paši vada nodarbības. Jā, un viņam ļoti, ļoti patīk. Zilupē rindus bērnu dārzu šobrīd nav, un te ikdienu rotaļāties un mācīties gan latviešu, gan krievu valodu dodas mazie zilupieši no pusotra līdz 3 gadu vecumam. Смотрите в камеру, да? И сейчас ручками. Так. Visu labu!